Re, viss ēters ir te! Darba devēja konfederācija aicina valsts prezidentu Egilu Levitu neizsludināt grozījumus, kas nosaka minimālās algas palielināšanu no 500 līdz 620 eiro no nākamā gada. Organizācija uzskata, ka 13. Saeimas lēmums ir sasteigts un likumdevēji nav uzklausījuši darba devējus. Darba devēja konfederācija neiebilst pret minimālās algas pakāpenisku celšanu, taču vienlaikus aicina valsts prezidentu ņemt vērā, ka Latvijā darba spēka izmaksas ir augstākas nekā Baltijas reģiona kaimiņu valstīs. Turklāt minimālās algas palielinājums radīšot smagu slogu atsevišķu nozaru un reģionu darba devējiem. Veids, kādā aizejošā Saeima to paveica, ir arogants un nepieņemams. Tā nav tā prakse, kādu būtu jābūt normālā veidā. Jo jāpiebilst, ka neviens jau politiķis viņš jau nav maksātājs šī minimālās algas. To jau dara uzņēmēji. Meģelsona uzskata, ka minimālās algas apmēri var noteikt tikai dialogā ar sociālajiem partneriem.